Labdien, labdien visiem vēl vienreiz. Tā, kā jau jūs zināt, droši vien, ka visi zina, ka šajās var dabūt Markus arī spēlēt minispēles. Cerams, ka visi zina to, vai ne? Nu, lūk, bet dzirdēju, ka dažiem ir problēmas šajā spēlē, ko sauc par tanciņiem, kur vajag šaut tanciņus. Un tāpēc apstāsimies, kā to dara. Ļoti vienkārši, ļoti easy. Redziet, katram tankam tur ir vidū tāds balts punktiņš, kas atzīmē it kā tanka vidu. Nu, lūk, tad mēs sagaidām, noliekam kameru tā, lai mazliet redzams akmens. Uzreiz pirmajā punktā mēs ieraudzītu tanku un velkam tik tālu to kameru līdz tam tankam, kamēr tas baltais punktiņš mums pazūd aiz ekrāna, aiz tās melnās līnijas, ko mēs vairs neredzam. Kā mēs neredzam vairs balto punktiņu tanka vidu, mēs šaujam. Un principā katru reizi ir vienmēr trāpīts. Neesmu pārliecināts, nešaujam. Un arī tur nevajag, tad visus parasti trāpa visus lādiņus, pēdējos divus viņš vairs neskaita, tā kā divus var aizšaut garā. Laiks patrenēties ir, tur pārskauvis varbūt jums kaut kas tur noiet reizi, bet principā tas ir īzī. Vienkārši sagaidām uzreiz, jau pēc tanka siluēta mēs redzam, kurš ir mazais, kurš ir lielais, un šaujam. Līdz kā punktiņš pažūd, mēs visu šaujam, un vienmēr ir trāpīts. Un tā var līdz besamaņai. Man teiksim, atkal neiet ar to otru spēli, bet par šo spēli es jums padalījos ar informāciju, tā kā lūdzu uz priekšu. Nav absolūti nekā sarežģīta. Paldies par uzmanību un skatāmies līdz galam.